Schmidt. Pieci, četri, trīs, divi, viens. Starts 50, rotoris 4 no krīzes. Piecdesmit, labais 5 slīd, 10 kreisais 4 slīd. 50, caur leju, no kreisais labais 5 pozitīvs. Augšā 100, tramplīns no labās uz vidu plus plus un kreisa 0, tramplīns metru no labās plus plus, 100, lejā kreisais 1. 150, augšā, tramplīns no kreisās uz vidu un labais 2, 40, labais 3 īs, kreisais 6 bīstams, 10, labais 2, 40, kreisais 3 ar pus, 20, kreisais 5, 100, redzi, labais 1, aiz neredz. 40, labais 3. Augšā 50 un kreisais 1 garāks. 40, kreisais 3, vēlāk 1. 30, labais 5. Tā, 30, labais 5. 30, kreisais 3, ātrs. 20, labais 1. 10, labais 2. 40, no kreisais labais 1, 30, labais 1 aiz, uz kreisais 1, 100, koks, kreisajā, 30, labais 5 stupikā, labais 5 stupikā, 150, kreisa 0, grest, bremzē, 40, labais 4 stupikā plāts. 80, kreisais 4, 10, labais 1, uz kreisu 0, 40, labais 4, tupikā. 200, laba 0 vaļā, 40, no kreisā labais pusotra, 80, labais pusotra, uz kreisais 2 ātras. Kreisais 2 ātrs. Tramplīns vidus plus plus lejā. Kreisa 0. 100. Laba 0 lejā. 150. Redzi, laba 0 vaļā. 150. Labais 1. Ciet uz kreisais 4. Pozitīvs ātrs. Labais 1. Ciet uz kreisais 4. Pozitīvs ātrs. 70, labais 4 pozitīvs, augšā garāks, 150, tramplīns vidus plus, 200, no labās kreisais 3, uz labais pusotra, 80, labais 1, 2 īzējā, uz kreisais 2 garš, 2 garš, 250, no labās kreisais 1, 40, labā 0 tramplīna vidus plus plus, no labās kreisais 1, uz tramplīns vidus plus plus, 100, labais 1, garš galā, no labās, kreisais 3 ātars pozitīvs, labais 1, garš galā, no labās kreisais 3 ātars pozitīvs. 120, tramplīns vidus plus, 50, kreisais 2, uz labu 0, bremze, 40, labais 5, krustā. 10, kreisa 0, 100, redzi galā, no labās kreisais 3, aiz neredz, 40, stop, kreisais 1. 40, kreisa 0.
Bļā, nu tā ir sākumā tur bļā, bija tāds... Wow, nu pirmkārt viņš nebija bļā divnieks.